Es gribu dāvināt tādu grāmatiņu, kas ir saistīta ar manu bērnību, ar skolas laiku. Ar ļoti mīļu vācu valodu skolotāju, Rasmu Kursīti. Man mācīja vācu valodu, kura bija aizbraukusi kaut kādos 60. gados uz Vāciju. Un tad viņi ļoti gribēja, lai mēs visi traucējāmies ar vācu bērniem. Un lai mēs tā ritīgi mācam vācu valodu, un lai mēs esam gudri un prātīgi bērni. Un no tās Vācijas viņa priekš manis atrada vien tādu bērnu grāmatiņu ar visiem ierakstiem. No vienas vācu meitenes, no vienas skazām. Mēs ar to meitenīti pat kādu laiku sarakstījāmies, un gandrīz vai draudzējāmies. Bet, laiks pagāja, viss pamainījās. Mazliet viņi mēs aizmirsām viens pa otru, bet grāmata palika, viņa vienmēr stāv manā plaukta. Viņa man ir mīļa, jo es atceros savu skolotāju, es atceros savu bērnību. Es atceros to vācu meiteni, kur es nekad neredzēju, bet kura man arī ir tuva un mīļa. Un tāpēc es gribu, lai arī kāds bērns, kas māca vācu valodu, lai viņš kārtīgi iemācās to valodu, lai viņš par droši lasītu šo grāmatu.